Ar savu darbu un saviem līdzekļiem pensionēta mākslas zinātniece Rīgā Kalnciem ielā iekopusi rožu dārzu. Tajā visu vasaru zied 100 rožu šķirņu, tālākā nākus no Japānas. Cilvēku prieks un pārsteigums ieraugot rožu oāzi ir liels, bet vēl lielāks tas kļūst brīdī, kad rožu saimniece un kopēja Anta Gulbe aicina droši nākt pagalmā. Jo izrādās, ka rožu dārzs ir publisks, radīts cilvēku priekam. Ar rožu Antu, kā viņu dēvē Āgenskalna apkaimē tikās Aikīnce. Šeit ir skaistā porcelāna roze Japānas. Parasti ir 2-3 ziediņi, nu šogad ir 19 pumpuri uz ķekara. Viņa sastīngs, viņa apmerās vaļā un tad viņa sastīng tā kā porcelāna trauciņa. Nelielais zemes gabals pieder Rīgas pilsētai, bet blakus mājā mītošā Anta Gulbe aizejot pensijā nolēma, ka šeit lieliski iederētos rozes. Un nevis savam, bet pilsētnieku priekam. Rīga neiebilda. Pirmo ziemu es mācījos, sēdēju internetā, izpētīju visas iespējamās rožu šķirnes un nu, atsakot, atlasīju rozes savam dārzam. Apmēram 3000 rozes abū. Protams, mācījos gan YouTube, gan grāmatās. Ieguvusi teorētisko bāzi, viņa ķērās pie darba. Šeit ir Āgenskalna viena no augstākajām vietām – Baltā kāpa. Zem jums ir baltas smiltis. Un tika izvest apmēram 11 konteineri ar kultūras slāni. Un tad izrakām trančēs metri 50 reiz pusotri metri dziļumā. Atvedām no bulduriem labo zemi, zirgu komposts, 4 autokraus un visu to izklājam šeit. Anta neatzīst ķīmijas lietošanu dārzā un smejas, ka Kalnciema ielas auto izplūdes gāzes aizstāja jebko. Šeit ir ekstremāli apstākļi. Blakus ir 40 000 automašīnas turpu šurpu cauru diennakti. Bet nu, jūs kā redziet, visām zaļas lapas, visas ir priecīgas. Es neesmu rozes miglojis ne ar kādiem ķīmiskiem preparātiem, man pietiek ar izpūtē gāzēm. Tikai, kā teikt, kūts mēsli, tad, nu, protams, ir neliela mikroelementu kompleks. Un galvenais mēslojums šeit ir jūras zāles. Es katru rudeni braucu uz Asariem, maisos vācu. Rozes ir mainījušas nevien apkaimes izskatu, bet arī cilvēku attiecības. Tagad daudzi, gaidot autobusu, skatās uz ziediem un sarunājas. Bet Anta aicina ciemos. Daudzi domāja, ka šeit būs kāda oligarhu atpūtas vieta. Jo, bet nu, tad, kad redzēja, kad ierodās rozes, tad nākošais bija, vai šeit ir pārdotava, vai var nopirkt, vai var pavairot. Nu, tas viss tika, kā saka, noliekts, jo šeit ir tikai rozes priekam. Un pamatā viņas ir domāts cilvēku priekam, kas iet garām. Blakus ir 22. Autobusa pietura. Tas ved uz lidostu. No rītiem, kad ar pirmajām lidmašīnām lido prom tie, kas mīt ārzemēs, viņus pavada Antas rozes. Aizbrauc mūsu tautieši projām. Un tad viņa atmiņās ir šis pēdējais punkts Latvijā ziedošais rožadars. Lai nu tas ir skumji. Un otrs ir liels pārsteigums ir ārzemviesiem, kuri šeit ļoti daudz. Pirms pāris dienām ir amerikāņu tāda grupiņa ienāca iekšā, lūdzu atļauj apskatīt. Un ziniet, viņi taustītās rozes. Un es saku, kāpēc jūs aiztiekiet ar rokam? Bet tās taču ir vai nav plasmasa, vai viņi neticēja, ka tās ir dzīves rozes. Ja arī jums gadās būt apkaimē, nāciet ciemos pie Antas Gulbes un viņas 100 rožu šķirnēm. Aikīnce Ainskupč, Latvijas televīzija.